Sagaidot Jāņa Norviļa Madones mūzikas skolas 70. Dzimšanas dienu, kas plašāk tiks atzīmēta 28. novembrī, jau šobrīd notiek jubilejas ieskaņas koncerti. Pirmais koncerts, kurā uzstājās kora un koklis klases audzēkņi, jau izskanējis. Vēl gaidāmi divi koncerti. Ceturtdien nākošo, 12. novembrī, kārtējs ieskaņa koncerts, otrais, kurā piedalīsies klavierspēles nodaļas audzēkņi un stīgu instrumentu spēles. Nodaļas audzēkņi. Trešajā ieskaņu koncertā, kas klausītājus priecēs 20. novembra vakarā, uzstāsies pūšam instrumentu un akordeona spēles nodaļas audzēkņi. Koncerti notiek tepat mūsu skolā Laimas zālē, un, lai gan mūsu sākumā bija bažas, ka zāle nebūs piepildīta, tad nu, bija luži otrādi. Nebija vairs, kur sēdēt tiem pēdējiem, kas atnāca uz koncertu. Tā mēs ļoti priecājamies par apmeklētību un ceram, ka arī nākošos koncertos tikpat kupli būs klausītāju pulks. Lielākais un nozīmīgākais jubilejas pasākums notiks 28. novembrī Madonas kultūras namā. Uz to aicināti visi bijušie un esošie pedagogi, absolventi un tehniskie darbinieki. Gatavojot koncertprogrammu šim pasākumam, šobrīd tiek veidots īpašais absolventu koris. Arturs Grandāns nāca priekšlikumu izveidot absolventu koru. Bet tā kā viņš ir šodien konkursā ar bērnu Lietuvā, vien Elīna Čepro, tad viņš palūdz man novadīt šo mēģinājumu un gatavojamies ļoti labi sanāk. Kas šajā korī piedalās? Korī piedalās muzikas skolas absolventi. Vecāki un jaunāki, jastrāki un dažādi. Viss notiekās ļoti forši, visi ļoti atsaucīgi, dziedāt griboši, darboties griboši. Ja mēs aicinām vienkārši visus muzikas skolas absolventus, kas ir bijuši gadu gaitā, vienalga, kurā gadā viņi beiguši, lai viņi pievienojas korim. Nedēļu vēl pirms koncerta būs pēdējais mēģinājums. Nu, es ceru, ka tad mēs būsim krietni lielāks jau pulciņš. Pie kā ir jāpiesakās? Faktiski jāpiesakās ir muzikas skolā vai pie Artūra Grandāna. Daļa absolventu aicinājumi jau ir sadzirdējuši un aktīvi apmeklē mēģinājumus. Pēc vairākiem gadiem atkal atgriezties muzikas skolā, kādas ir sajūta šodien šeit mēģinājuma laikā? Man patīkamas redzēt vecos skolotājus, satikt savus absolventus, ar kuriem kopā beigts. Jauki, jauki. Patīkami. Vai jūs aicinat arī citus piedalīties, atsaukties un būt jūsu pulkā 28. novembrī? Cenšamies, bet neatbalsta īpaši. Nu, cenšamies jau sociālajie tīkli, taču jau ir pilni, jau stārs, jau Facebooks, draugi. Nu, nākat cilvēki, nākat un padziedat. Ja esi Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolas absolvents, atsaucies aicinājumam un svinēsim skolas dzimšanas dienu kopā.